Lai gan parasti dzeņi mums asociējas ar putniem, kuri kaļ kokus, lai tiktu pie kukaiņiem, ziemā tie savas kalšanas prasmes mēdz izmantot arī, lai tiktu pie sēklām čiekuros. Turklāt tie veido īpašas čiekuru kalves. Izraudzītajā kokā ir kāda speciāla sprauga, kurā var iespraužt čiekuru. Atliek tikai to kādā skujkokā sameklēt un attransportēt šurp. Pēc tam jādara tas, kas dzeņiem vislabāk padodas – jākaļ. Un ar laiku jau arī pie kādas gardas sēklas šādi var tikt.